Re, viss ēters ir te! Bet nu gan atgriežamies pašmāju aktualitātēm. Pie pašmāju aktualitātēm. Jau mēnesi Cēsīs darbojas Ukrainas atbalsta centrs. Tajā speciāli sagatavoti brīvprātīgie darbinieki sniedz informatīvu atbalstu kara bēgļiem, kā arī sniedz konsultācijas vietējiem iedzīvotājiem, uzņēmējiem par iespējām palīdzēt kara bēgļiem. Ja un šorīt uz sarunu esam aicinājuši Cēsu novada domas priekšsēdētāju Jāni Rozenbergu. Labrīt! Labrīt. Jā, tas, ka tiešām nu, dienu mēnesi pagājis kopš atbalsta centras darbojas arī Cēsīs. Cik daudz Ukrainas kara bēgļu šobrīd ir radoši patvērumu visā Cēsu novadā? Kopumā uz vakardienu tie bija nepilni 280 Ukrainas bēgļi, no kuriem puse ir pieaugušie un puse ir bērni, skolēni un pirmskolas vecuma bērni. Tātad kopumā 280, jā, bet tā centra noslodze šobrīd darbībā ir cik liela, cik teiksim, tas ir ikdienas pieplūdums ir un kāda vispār ir novadā kapacitāte ar bēgļu izmitināšanas iespējām, piemēram? Nu, atbildot uz pirmo jautājumu par kapacitāti, tātad faktiski mēs vēl varētu līdz kādiem 600 bēgļiem kopumā, tātad 280 šobrīd, un es domāju, ka līdz kādiem 600 mēs varam droši, tad, ja vēl vairāk ir, nu, tad, protams, ir jāver vaļā sporta zāles, tautas nami un tā tālāk. Bet es ceru, ka līdz tam mēs kopīgi nenonāksim. Savukārt par dienas centru, nu, kā kuru dienu, piemēram, vakardien ieradās negaidīti vīriešu grupa 24 cilvēku sastāvā no Mariupoles. Tas, protams, uzreiz diezgan liels apjoms ir, jo tās datubāzes aizpildīti ir diezgan laikietilpīgi, un tad, protams, tur visu dienu paiet. Un ir dienas, kad ir 5, 10, 15, un tad atkal ļoti labi tiek galā. Tā kā tas ir no dienas uz dienu ļoti atšķirīgi. Kā jums tā loģistika centrā darbojas, nezinu, līdzīgi kaut kā pēc Rīgas principa, ka tur var gan sakārtot dokumentus, gan saņemt informāciju, gan nu, varbūt tīri fiziski kaut ko saņemt? Jā, tas ir tāds tiešām pilns servis, viens pieturs punkts, kur palīdz gan reģistrēties visām vīzām, darba atļaujām, sociālajiem pakalpojumiem, arī sniedz pirmo palīdzību un informāciju par izglītības iespējām, par darba iespējām. Un arī dzen, mēs dodam to pirmo informāciju, kur var saņemt nu, praktisku atbalstu, vai tas ir pārtiks vai drēbju formātā. Tā kā tas ir tā. Un tur arī cilvēki atgriežas vēlreiz un vēlreiz, jo tur viņi arī satiek citus ukraiņus un nu, tā kā socializējās. Jūs minējāt, tad pagaidām apmēram 280 kara bēgļi, apmēram puse pieaugušie, puse ir bērni. Kā šobrīd norīt, nu, piemēram, bērnu integrēšana skolās novadā un arī pieaugušo integrēšana darba vidē? Tātad ar bērniem viss ir kārtībā. Bērni iet kā skolā, tā bērndārzā, un mēs esam arī vairākas ukraiņu mammas, kurām ir pedagoģiskā izglītība pieņēmuši darbā vienā vai otrā skolā, un šīs mammas kalpo kā tāds atbalsta personāls bērniem iejusties. Tā kā tur ir viss kārtībā, es neesmu tiešām dzirdējis nekādas grūtības, un bērni jau ļoti ātri saprotās, pat ja viņi runā dažādās valodās. Man meita teica, ka viņai mākslas skolā bija ukraiņu meitenība, protams, viņa krieviski sākumā nē, bet nu, tad viņi pārgājuši uz angļu valodu un ātri ir iepazinušies un sastrādājušies. Mācās arī latviešu valodu. Mēs nodrošinām latviešu valodas iespēju mācīties gan pieaugušie, gan bērni. Vasarā būs nometnes ukraiņu bērniem. Interešu centrā ir plašs piedāvājums. Tā kā es domāju, ka ar izglītības iespējām viss ir kārtībā. Ar darba iespējām vairāk ārsti ir sākuši darboties Cēsu klīnikā, kā jau es minēju, pedagogi ir dažādās izglītības iestādēs sākuši darboties. Un rītā mums ir darba birža, kur ir vairāk kā 10 Cēsu uzņēmēji pieteikuši dalību. Un tur tā būs arī iespēja, kur satikties ukraiņu cilvēkiem un darba devējiem un vienoties par iespējams tālākām darba tiesiskajām attiecībām. Jūs tam pat minējāt šos pedagogus, kas ir sākuši strādāt arī skolās. Šobrīd tā prasība ir skolotājiem Latvijā strādāt ar COVID-19 certifikātiem. Kā ir šobrīd ar ukraiņiem? Viņiem visiem ir vai tur ir kādi izņēmumi? Es uz šo jautājumu nemarēšu precīzi atbildēt gan jau, kad izglītības pārvalde to jautājumu ir izsanājusi. Es domāju, ka tas ir atbilstoši mūsu normatīviem. Bet nu, galu galā tomēr mums ir jāredz tas bērns. Ja ukraiņu bērns tomēr ir pavisam citā situācijā, tad mums ir svarīgi, lai viņš justos skolā vai bērndāzā droši. Un ja ukraiņu pedagogs var viņu dzimtajā valodā palīdzēt, es domāju, ka tas ir mazliet šobrīd primāri par vienu vai otru certifikātu. Skaidrs, ka šis viss atbalsts, palīdzība, tas prasa papildu līdzekļus. Kā šobrīd ir? Vai pašvaldība ir tajā viena, vai jums ir kaut kāds valsts atbalsts fiziski jau ir, vai tiek solīts, un vai ir kaut kādas aplēstas summas, jā, cik jūs esat jau iztērējuši šīm neplānotajām visām darbībām? Ir, jā, tad ir valsts atbalsts gan izmitināšanai, gan ēdināšanai. Tur gan tā procedūra ir tāda, ka pašvaldība samaksā vispirms un tad piestāda valstī šo rēķinu. Un tagad mēs iesim pirmo reizi tieši šai procedūrai cauri, tad redzēsim, cik ātri tas notiek.
Uz vakardienu tad apmaksātie rēķini 50 000 eiro apmērā. Bet, protams, katru dienu nāk šie rēķini iekšā un par aprīli šie rēķini pieaugs, jo arvien lielāks īpatsvars ir aizgājis privātajā sektorā izmitināšanā. Līdz sākumā mēs piepildījām savus dienestu viesnīcas un tā tālāk. Tā kā, es domāju, ka finansiāli tas ir tāds operatīvais jautājums, jāsako līdzi, bet šobrīd attiekama visu galā. Jautājums, kas ietekmē katru no mums, protams, ir dzīves dārdzība, elektrības cenas auga, gāzes cenas, tāpat degvielas cenas, pārtikas cenas, inflācija jau ir aizgājusi pār pa 10%. Kā šobrīd pašvaldība vēl spēja varbūt papildu palīdzēt iedzīvotājiem novadā, vai tur tikai tas valsts pakets, kas ir pieņemts, vai pašvaldība vēl kā nāk palīgā? Tad mums ir apstiprināts jaunais mājokļu pabalsts, kas tad arī seko līdz visām šīm dārdzības izmaiņām, un tas ir tāds jauns un liels atbalsts tieši maznodrošinātām trūcīgām ģimenēm, kas nevar nomaksāt savu mājoklī. Bet visā citādi mums tūlītās nākamajā nedēļā būs tāda arī budžeta, pirmā ceturkšņa budžeta izpilde, tad mēs arī skatīsimies, kuras pozīcijas kādā veidā iet pāri vai kuras ietaupās, un tad, protams, budžeta grozījumos arī veiksim korekcijas. Ir kādas indikācijas, ko jau jūs varat atklāt, kur tad ietaupās vai kur varbūt iet pāri budžeta līdzi? Nav tik traki, tad attiecībā uz energoresursiem, tad tajā budžeta plānošanā mēs tā kā bijām jau plānojuši tos iespējas mūsu sadārdinājums un nav tā, ka tur iet ļoti, ļoti pāri, bet, nu, protams, tā ir viena no pozīcijām energoresursu degviela, jo novads ir liels, 120 km no viena gala līdz otram. Protams, ka tās pozīcijas ir vairāk nekā tas ir pagājušā gadā, bet pagaidām turamies normas robežās. Vēl viens interesants aktuāls temats noteikti jums pašiem. Lielstraupes pils nonāks Cēsnovada īpašumā. Kādu jūs esat iecerējuši attīstību šai pilī? Un, tur arī došiem līdzekļi nepieciešami, cik daudz? Te man mazliet vēl jānoprecizē, vēl nav nonācis. Nonācis, mēs ceram, jo tas stāsts ir sācies 2017. Gadā, jau pie Pārgaujas novada, kad Pārgaujas novada bija lēmis par pils pārņemšanu, jo Veselības ministrijai narkoloģiskā slimnīca bija beigusi darboties. Un šos 5 gadus Pārgaujas novads un tagad jau Cēsu novads šo pili ir uzturējis. Nu, beidzot, vajadzētu pielikt punktu tam nodošanas procesam, jo, zinat paši, ja nav īpašumam kārtīgs saimnieks, tad arī ne cept, ne vārīts. Un mēs tiešām ceram, ka beidzot tiks pielikts punkts šai nodošanai, un tas futbols tur par punktiem komatiem beigsies, un mēs varēsim pilnvērtīgi ķerties pie pils atjaunošanas. Bet, nu, protams, tā ir milzīga kultūrvēsturiska vērtība. Mākslas vēsturnieks Imants Lansmans ir teicis, ka tā ir tāda unikāla Vidzemes bruņniecības pērle. Tas ir valsts nozīmes piemineklis, bet tai pašā laikā ir sasprausti vairāki atzinumi gan no būvniecības kontrolas dienas, gan no mantojuma pārvaldes par to, kad īpašums iet bojā. Tieši tāpēc būtu jāpieliek punkts tai peripētijai 5 gadu garumā par nodošanu, un mēs esam gatavi ar šo īpašumu strādāt un attīstīt. Vēl jautājums par administratīvu teritoriālo reformu. Kāds laiciņš jau pagājis, kopš tā ir stājusies spēkā? Un kā to vērtēt? Nu, protams, ne tikai Cēsu novadā, bet vispār kopumā Latvijā noteikti arī sazināties ar saviem kolēģiem citos novados, citās pilsētās. Kāds ir tas jūsu redzējums par to? Protams, tas ir liels izaicinājums, bet ir novadi, kur šī reforma skāra maz, 2-3 novadu apvienība. Cēsu gadījumā tie 7 novadi, tā ir milzīga apvienība un ļoti dažādu novada, dažādu pieredi. Bet kopumā es vērtēju pozitīvi un man liekas, ka tas bija vajadzīgs un nepieciešams. Un beigās, protams, ir kaut kādi īslaicīgi satricinājumi, sarežģījumi, jo pilnīgi jauna organizācija, jauna izaicinājuma, bet tā, ja mēs skatāmies tādā 5-10 gadu perspektīvē, es domāju, ka tas noteikti ir bijis nepieciešams, vajadzīgs un gan jau galu galā būs ieguvēja visu. Jā, nu tās lielākās bažas, protams, bija šīs reformas sakarā, ka iespējams tās teritorijas, kas būs tālāk no šiem te novadu centriem, būs kaut kādā mērā apdalīts, arī tad, kad budžets būs jāsadala, nu, ka tam centram tiks visvairāk. Kā jūs jūtat, teiksim, nezinu, tagad saziņā ar kaut vai bijušo pievienoto novadu kolēģiem, nu, vai tur nav tāda uzmestā lūpa un vai kaut kā daudz maz draudzīgi sadzīvojat, vai ir vēl daudz pie kā strādāt? Nu, skaidrs, tas diapazons vai tā atšķirības ir bijušas ļoti lielas. Ņem jebkuru jautājumu, vai tā ir sociālā paketa vai izglītības paketa, tās atšķirības ir milzīgas. Un tas, ko mēs cenšamies tomēr iziet uz kaut kādiem vienotiem kritērijiem izglītībā, sociālā palīdzībā un tā tālāk.
Tā skaitā arī budžeta sadalē vienojāmies, kādā veidā mēs to daram un tā tālāk. Bet nu, tajā izlīdzsvarošanas posmā, protams, kādam ir bišķi jāpiekāpjas, kāds ir vairāk ieguvējis. Tā kā nu, tas ir tāds, nu, teiksim, ja mums ir ģimene 5 bērniem, pieņemsim, tad mums ir jāmēģina tas tā šokolāde sadalīt visiem līdzīgi, nestoties to, ka iepriekš viens dabūja vairāk, viens dabūja mazāk. Bet nu, mēs strādājam, mēs arī aktīvi braukājam pie iedzīvotājiem uz visiem, bijām Kaivē, Nītaurē, plāns ir doties uz Jāņmuižu, uz Jaunpiebalgu un tā tālāk. Tiekamies gan ar cilvēkiem, gan ar iestāžu vadītājiem. Nu, tas ir tāds nebeidzamais process. Jā. Un šinī fāzē sarunāties un vēlreiz sarunāties ir faktiski vienīgās zāles. Jūs minējāt braucēt uz pārnām tur. Kā aizbraukt, kāda ceļa kvalitāte novadā? Nu, tas ir tā, kad jā, ja uz Kaivi braucām, tad tur bija atpakaļ atbraucām, mašīna bija diezgan netīra un tā tālāk. Tā kā tas ir, protams, un tas arī ir jautājums numur viens, ko cilvēki runā īpaši attālākajos apdzīvotajās vietās, jo faktiski, ja ir ceļš, tad ir arī, zināmā mērā, dzīvība, jo ātrāk var aizbraukt uz vienu vai uz otru vietu un tā tālāk. Tā kā, budžeta finansējums spēs risināt šo situāciju? Nu, tas ir smagais jautājums un tas arī viens no Latvijas pašvaldības savienības aktuāliem tematiem, gan ar satiksmes ministru, gan ar finanšu ministriju, jo principā mēs neesam tikuši pašvaldību autoceļuši atpakaļ līdz 2009. Gada pirmskrīzes finansējuma apjomam. Tātad mums ir puse no tā, kas bija 2009. Gadā. Līdz ar to tas ir viens no jautājumiem, ko es domāju nākamajā saimai un valdībai būtu jārisina, jo ceļi ir atslēgas jautājums lauku teritorijās. Jā, izaicinājumi daudz, bet noteikti sarunu beigās pieminēsim, ka ordeņa kapitulas lēms jūs iecelt par atzinības krusta lielvirsnieku. Noteikti arī mēs sveicam ar šādu darbu novērtējumu jūs.